Re, viss ēters ir te! Bet rīt Latvijas sabiedrisko mediju gada balvas kilograms kultūras pasniegšanas ceremonijā gaidāms pērnā gada spožāko kultūras notikumu kopsavilkums un laureātu sumināšana 9 kategorijās. Tiešraide Latvijas televīzijā un Latvijas radio pulksteni 21.05, bet šorīt uz sarunu mums pievienojas Latvijas televīzijas kultūras raidījuma redakcijas vadītāja Ieva Rozentāla un ceremonijas vadītājs Marģers Majors. Labrīt! Labrīt! Labrīt, kolēģi! Smaids, jūs sajās, viss gatavs rītdienai? Absolūti, jā. Viss, gatavība 100%. Protams, vienmēr televīzijā gatavi. Brīnišķīgi. Tik laicīgi. Prieks dzirdēt tiešām. Ieva, sāksim varbūt ar to jautājumu, kāds tad ir bijis tas aizvadītais gads, cik krāšņs, cik daudzveidīgs, ja mēs paskatītos tikai uz to notikumu un radītā klāstu, vai mēs varētu nojaust, ka tas Covid joprojām ir bijis tik ļoti līdzstāvošs? Aizvadītais gads ir bijis, nu, tā kā tāds, zinām, mērā brīžiem tā kā salūts, ka vienu brīdi viss ir aizvērts, ciet, un mēs gaidam, skatāmies ekrānos visādus pasākumus, un tad vienu brīdi vienkārši viss notiek. Katru vakaru daudz pasākumu, mēs cenšamies sadalīties, iet, skriet, sekot, un visi, nu, teātri, pirmizrādes, koncerti, tieši tie pasākumi, kas tik ļoti gaida savu skatītāju. Un tad iznāk, ka tas gads bija tāds ļoti nevienmērīgs, tādiem viļņiem, kad bija kulminācija periodi, kad mēs vienkārši centāmies visu apgūt. Un kopumā ļoti daudz, kas notic. Un tad vēl Marģers, pirmo reizi ceremonijas vadītājs. Pirmo reizi arī šeit, ticiet man. Mēs ticam. Bet nu, kāda sajūta ir? Tu domāju, es domāju, tāds atbildīgs. Tev viss tā uzdevums skaidrījā. Absolūti, ja man ir dots šis kuģis, tad man vienkārši ir jānostūrē veiksmīgi apkārt visiem aizbergiem. Kāds tad būs tas kurs? Nu. Kurs būs labvēlīgs, tā teikt, Toms Brits. Jā, kas ir tās kategorijas, kurās tad cīnās? Kurās cīnās? Nu, kā parasti mēs šobrīd esam pieturējušies pie savām kategorijām. 9 kategorijas ir kopā, tā teikt, visas klasiskās mākslas, kuras mēs pazīstam vizuālā mūzika un kino. Un tad ir šīs te sajauktās, ja nu, žargonā runājot, miksētās kategorijas, kura ir mantojums, pārsteigums, notikums, kurā satiekas dažādi kultūras žanri. Un tas arī, man liekas, ļoti svarīgi, ka mēs ļaujam šiem žanriem sakrustoties, mēs skatāmies, kurš no kā ietekmējas, un tieši šie starpžanri bieži vien ir visi interesantākās nominācijas. Kultūra mani dzen, kultūra kustina. Šādi vārdi skan pasākuma pašreklāmas rullītī. Droši vien katram no jums gribas mums pajautāt, kā jūs teiktu, varbūt nesaistīti ar kategorijām un tā, bet tiešām viens, divi vai trīs notikumi vai procesi, kas jūs izkustināja pagājušajā gadā kultūras notikumu kontekstā vai dzino uz priekšu? Man noteikti, ja kultūrālā pasaulē, un es esmu šajā kultūras ģimenē iemests Latvijas televīzijā šajā sezonā, tad jebkurš notikums, ar ko es saskaros, ir ļoti atvesināts ar kultūru. Visi cilvēki satiktie, kas gan ir tāds individuālāks process, bet lielākie notikumi festivāli, kas gan bija vasaras sezonā, bet arī tāda bija, tad vasara bija tāda kulminācija, tad pamazām mēs sākam ieziemoties, bet paralēli notiek gan teātra izrādes, gan koncerti, gan muzeji, ko es apmeklēju ik pa laikam. Jā, kā jums? Nu, man vairāk, protams, pašai sirdī tuvi mūzikas notikumi, un tāds kulminācija varbūt bija vasaras lielie festivāli. Es tieši redzēju, mums faunā gāja Andris Nelsons, kad pie mums bija atbraucis diriģēt, jo tas notiek Krēti īstenībā, un tas bija tāds vau, īpašs notikums. Un arī citi milzīgi tādi vērienīgie notikumi, kur mēs varējām iet klātienē, tie laikam bija visemocionālākie šajā gadā. Jā, es tur redzēju vienu, kas man ļoti ikusināja, Meža parka Estrādē brāļu Kokaru koncerts. Jā, arī šis. Arī šis ir iekustinājis. Es domāju, plašu auditoriju Latvijā dažādas viedokļas par šo arī bija. Redzēsim, jā. Bet nu, nedaudz pavērot to priekškaru tai ceremonijai, kā tad tā iecerēta, kā notiks? Ceremonija, man liekas, būs ļoti, ļoti skaista, krāšņa. Būs raita, dinamiska. Porša. Jā, būs arī muzikāli pārsteigumi, jā. Un ļoti dažāda mūzika, mēs varam atklāt. Principā mēs tādu paņemsim to kultūras esenci un atversim visu to lotus ziedu vaļā, jā. Un skatītājiem nu, būs sajūsma no sākuma līdz pat beigām. Pa vidu Marģers, nezinu, kā es to izdarīšu. Bet būs skaisti, manuprāt, režisore Zana ir ļoti fantastiski pastrādājis. Vispār komanda, es esmu super pateicīgs visai komandai, visiem šiem kolēģiem, kas ir kultūrā daudz vairāk uz stukā es. Un mēs kopā šo radam šie svētki mums visiem. Man ir prieks, ka Marģeris
ienāk pie mums ar savu enerģiju un entuziasmu un tu dod daudz ko mūsu komandai ar savu tādu neviltotu interesi un tas Absolūti. Ir brīnišķīgi. Un par mūzikas numuriem runāt, man liekas svarīgi tas, ka būs dažādi žanri, arī gan klasiskāki, gan pavisam citādi, kas ir pārsteigumi varbūt skatītājiem un tā. Starp citu, vai televizora ekrāns būs vienīgais ekrāns, kurā būs jāveras ceremonijas laikā, vai tur tomēr būs joprojām paralēlā Covid ekrāna pasaulīte arī iekš ceremonijas? Nu, būs ekrāni, jā. Būs. Jo man liekas, ka šobrīd tā ekrāna pasaule, tā jau ir neatņemama arī televīzijas daļa. Mm-hmm. Viņi dara ļoti krāsēnu mūsu studiju un tur var parādīt visu. Mm-hmm. Jā, tā kā noteikti, jā. Man liekas, ka scenogrāfija ir ļoti jaudīga un būs, bet tas ir vēl pārsteigums, to jūs pavisam. To jau tikai rītā, 21.05. gan Latvijas televīzijā, Latvijas radio varēs dzirdēt, replay.lv. Nu ko, tad lai tam kuģim labvēlīgs kurs rītdien. Centīšos visu to labāko.